Tātad. Sveiki jaunā izlaidumā. Pirmajā izlaidumā. Nultajā izlaidumā. Ne pirmajā, bet nultajā izlaidumā. Mēs nerunāsim par visiem pārējiem izlaidumiem, jo šis jauns izlaidums. Viss ir jauns izlaidums. Super jauns. Svaigāks par svaigu. Ne īpaši. Kā nocenots kefīrs. Jā, nakts vidu. Nu, jau bišku pāri. Bišku pāri naktī. Bišku pāri uz rīt pusi virzamies. Mēs virzamies uz agro rīta pusi. Jā, tātad. Mums ir pievienojušies tāda brīnišķīga biedra, kā Mr. Spambox. Jā, Mr. Trešais Spambox. Mr. Netrešais Kadiljaks. Saļūt. Un es, Menestrels. Tu. Jā. Redzēt, cik ļoti mums sanāks niktējumi, vai mēs pārēsim uz vārdiem, bet redzēs. Tātad. Pirmais, nultais, ne nultais izlaidums šmucraidei. Tagad mēs drīkstam teikt, ka tā ir šmucraide. Man liekas, mums ir ieraksts, kas ir izdarīti ar domu, ka tas varētu būt šmucraide. Mēs nesakam, ka tā ir šmucraide. Gadījumā, ja tā nesanāk šmucraide. Gadījumā. Bet no šis būs sākums. Jā. Šo sākums kaut kam leģendāram, kaut kam episkam. Tas episkam. Ir 10. augusts. Kopēc... Vēl 2000 gadu, tu... kad cilvēki atraks... Ne 9, bet 10. augusts jau. Un pētīs. Tu liec uz mums spiedienu publicēt šo pēc iespējas ātrāk. Nu... Ierakstam šodien, publicējam šodien. Tieši tā. Tikai svaigākais, tikai labākais. Mēs jau vienīgi varētu. Kā no gotiņas izslaukts. Es domāju, ka mēs varētu, bet cik... Kas ir šmucraide? Man ir tādas baumas, ka viens cilvēks vēlējās šā ievadīt mūsu... Nu, šis nebija domāts kā ievads, bet es un šmucraide, man tas, ko es domāju, šodien būtu cilvēkiem jāpastāst. Šmucraide ir mūsu naturāla evolūcija, no runāsim tikai ap geekvību. Anime. Kas mums lielā lieta, kas mūs vajā visu laiku, jā. Ir tā anime. Engineeru tēmas, un mēs varēsim... kļūt paši pa sevi un stāstīt pa jebko brīvā formātā un necenšoties to pievilkt uz kaut kādu konkrēto publiku. Alleluja! Tas ir mūsu tā, es pieļauju īsā definīcija. Personīgi man šmucraidi, ko nozīmē? Tas nozīmē, ka tas te jāiemācās mums kārtīgi, pirmkārt, ja tas būs izklaidējošais formāts. Jā, mēs diez vai būsim super izglītojoši. Bet vienā momentā mēs varētu sasniegt to momentu, ka mēs arī kļūst. Sakratu, tas visu laiku mēs esam... Mums ir tā ģeniālā iespēja, ja mums, teiksim, notiek šmuca. Mēs kaut ko nezinām, mēs varam par to pasmieties. Ja mēs kaut ko zinām, mēs varam smucēt ar kaut ko nopiet. Mēs varam pilnīgi abus divus ignorēt un vienkārši pateikt, ka šī tēma šodien nu, galīgi neiet. Un vienkārši pastāstīt, cik... Kad liekam daudz kaķīšu. Un cik sarežģīti būtu atbalstīt cilvēku ar kaķu problēmu. Es nešaubos, ka ap kaķīšiem ir šmūts. Ap kaķīšiem ir šmūts. Ko? Jā. Kas notiek, ka cilvēku... ieraksti. Kas notiek, ka cilvēku viņš atcerās, ka viņam ir kaķīši? Kaķīši. Izspīt no realitātes uz kaut kādā minūtē. Hello, darkness, my old I am fine. Aha, vai pusīs ir not fine. Bet tas, jā, un visapkārt viss deg un viss brūk. Bet tas raksturo arī mūsu pasauli šobrīd. Un tā nav nevis mūsu pasauli. Šeit bieži tikai gadās tas minigames, kad tu nāc mājās, tu vienkārši kāds skrien, tad tu mēģini trāpīt. Viņa ātri, viņa tādi neprodusējas. Ir kurbi spēle, Daniela ir tarakāna spēle. Jā. Un Maik nemirst no pirmā sitiena, zinot. Jā, viņi cīvēlīgi. Un tad tu redzi, ka nāc iekšā un tavs paskastīts ir stavas tieši. Viņš tā kā tevi izaicina. Stavas paskastīts ir tarakāns virsū. Un tā paskastīti ir relatīvi augst. Un, noķer mani, ja var. let the game begin. Pēc tam jau Daniels tāds, ko tur censties, pēc atākam ciemos iepazīties, tas ir Arturs, tas ir Fredis, tas ir Zīgis. Jā, un jau ēd tavu prēmiju maizu tagad.
Atspīja čipa. Nē, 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 šis ir mūsu daļa. Es tev jau apēdu. Bērni dzīvo draudzīgi. Tas būtu interesanti, ja tu mājdzīvnieki vienkārši izvēlies tarakānu. Jo tad, nu, padomā, viens saplīsīs liels prēks, nav, ja kaķītis saplīsta, viss pēdājās, tur vajag viņam zāles, ārstus, tarakānu, pohuj, tur kā pilni kasti tarakāniem. Hello, darkness. Tu vēl pat nepieminēji sūdu. Es mēdājos, saprot, ir dubūt bēd. Sāk, tu it kā sāks bēdāties pa kaķīti, pēc tam tu mirklī, kad jau sāc iziet tās piecas pieņemšanas tā kā fāzes, kaut kādā pirmsvēdē pēdējā fāzē, tu sāc bēdāties par iztērēto naudu. Tā jaunā fāze. Un tad tu ir, tu pārklājās abas fāzes. Un tu sākās Latvijas depresija, jā? Un tad jā, un tu tāds vienkārši. Tad tev atnāk var rēķināt par dzīvokli, par elektrību, par ūdeni. Man kāds nesen žēlojās par to, ka Ulabelē baigi daudz jāmaksā par adaptāciju, ka ģipa neesot bez maksas. Jā, viņam tas ir ziedojums. Jā, tur kaut kāda runa gāja par to, ka tas ir ziedojums, bet viņi kaut kādā veidā baigi zina konkrētu summu, ko viņi grib. Nē, nu kā, viņi nosauca jā konkrētu summu. Tehniski jā, tas ir ziedojums, pat cik viņi ir kā bezpeņas organizācija vai kā viņi tur skaitā. Pagaz, no, tev teica ziedojums, bet tu ņēmi Ulubelē? Jā, es Ulubelē ņēmu. Vai tu mēģināji, ka tev saka, ok, teiksim, 120 vai 200 eiro ziedojums, tu teici, ne, 5 eiro. Nē, tur tas joks, ka viņi to pašā sākumā. Pašā atrunā, viņiem tas ir pat, teiksim, mājaslapā rakstīts, ka tipa, ka tas ziedojums, viņš it kā nosedz tos sākotnējos izdevumus tur par ēdienu, kas bijuši, tur vakcinācijas, nu, reģistrācijas. Tas īsti nav ziedojums. Pareizi. Bet viņiem tas ir jāformē kā ziedojums, nu, viņiem kā bezpaļņas organizācijas. Tiks no tavas domāšanas. Nu, ir tikai viens veids, kā to var pārbaudīt. Viss atkarīgs no tavas domāšanas. Tu mēģini būt savā happy place strauji. Ar ķanām, jā. Tas jau ir tikai tas tāds vējš. Iedomājies tā, ka te būtu svārka uzvilkt. Un tur brāzmas. Viss plīvo. Skotijas vēju brāzmas. Jā. Man vairāk interesētu, ka tagad, nu, mēs varam nofinansēt kadaļa, ka pārbaudīt. Un tas būtu daudz interesantāk pieredzēt. Tad jūs varētu pastāstīt mums, kā tur, nu, tur bija. Ko atrad? Ko neatrad? Nav jautājums, ko atradi, ko neatradi, interesantāk. Pēc tam ārsts izbeidza karjeru. Šaubos, tas būs ļoti sarežģīti. Paga, tu taču biji tas, kurš teica, ka tev iet pie urologa, tev vajag pie meitenes iet. Viņa es nezinu, man bija, es nezinu. Man arī bija meitene, bet urologs nebija. Man teica, dodies pirmo brīvo, kas ir pieejams. Pēc iespējas ātrāk un viss. Es jau biju domājis, ka tu doma gājums varētu būt tās, nu, kā, tev vajag iet pie speciālistu, kurš zina, kas un kā. Nē, zin kā, no vienas puses skaties. Viņi abi divi speciālisti. Jā, viņi abi divi speciālisti. Viņi par to ir mācījies. Jā, kam tu uzticies vairāk, tam, kurš zina, kam ir, vai kas ir mācījies. Es uzticētos tam, kas mazāk sāp. Tad tev vajag aiziet pie abiem pārbaudīt. Nu, es pie viena, man te jau ziņas, ka pie viena bija slikta, pie otra bija pie labi. Tad es jau savu domā, ka sākšu. Nu, kāpēc uzreiz slikta, Oskar? Vienkārši nežēlīgi sāpīgi, bet ne jau slikta. Viņš vēl nav pieradis pie sāpēm. Nu, tad ar bija laiku labāk, nekā, no, nekā tikt vaļā no... Zigfrīda. Jā, tāpēc bērni dodieties uz seksuālu transmisīvo slimību pārbaudēm. Ne tikai bērni. Regulāri. Bērniem ir budžets, viņas ir apmaksāts. Bērniem un grūtniecēm tests valdība apmaksā. Visiem pārējiem jātiek pašiem. Bērniem. Tāpēc bērni un grūtniecis budžeta variants. Kā dabūt bezmaksas sāpes, jā? Ja jums ir maz sāpju, aiziet pārbaudoties. Tu taču domāji lielāku bildu, Oskar, tu citiem nepiešķirs sāpes. Nu... Vismaz seksuāla transmisīva. Nu, kā ne, nu varbūt seksuāla transmisīva arī, es nezinu. Nu, bērņi arī seksuāla transmisīva pēc idejas ir. Nu jā, viņa arī ir čipa ir saikas. Bet tev ir slimības, jā. Es esmu auglīgs. Nu jā.
tev ir slimības, tev tagad ir mazieņai slīdzi. Bet es turpinu projām testēt un pacelt visām meitenēm to seksuālu transmisīvo slimību tēmu un neviens neko nezin, neviens nekad nav testējies, nekas nenotiek. Tā kā tevi sagaida liels, milzīgs pārsteigums, jā. Tā kā sakam. Jā, tu saproti, ja tu sāc vienkārši atbildīgi testēties, darīt lietas, tad es pārsteigumu mēnesi, tas tā kā lieldienu olas medīt. Es pieņemu, ka šeit ir tas, gumija, jā, tas moments, tikko... kad tiešām vienkārši vairums skautrējas par to kaut ko runāt. Šaubos. Vai... Man liekas, vairāk izglītības. Trūkums arī varbūt. Izglītības varbūt tas trūkums. Kaut kāds izglītības. Faktoru kopsakarīgi. Tās domu gājiens, kas ir vienkārši, kamēr tur verdošu nečurā, vai kaut kas cits tramana, ķipa, vai ar asinīm nečurā, tad viss ir okei. Okay. Ķips aiģot. Kā man neplīst nost? Viss ir labi. Jā, kamēr nepaliek šitas ja tevi lietā krāsā. Un kad tu piecelies un tur paliek, kaut kas, kam nav jāpaliek. Tad jāpadzer ir tēja. Ir daudz problēmas. Jāpadzer tēja ar inguru un citro. Un jāpieliek klāt šitais tā ceļumā lapiņa. Jāpieliek klāt un viss būs labi. Un var vedis un ceļumā lapiņa, viss būs labi. Jāsatājas ceļumā lapiņas groziņš tā. Viss jā, te būs labi un te būs Doktor, labi. Man kaut kas nokrita, ka ir iekšā mamētas un galvas. Vai vēl var piešūt, jā. Pēc mums temats vienos naktī tāds ļoti... Es nezinu, kāpēc tu pametu, paceltu tā. Es nepanēcu, es pa kaut ko citu runāju. Bet tu to pats izvilk no manas sākums. Tu pats atvēr to Pandoras lādi. Jā, es neticu tam, ka tu nerunāji par to. Nē, es pilnīgi nopietni par to nerunāju. Mēs iesākam runāt par... Tubiņu. Kas ir šmucraide? Kas ir šmucraide? Mēs vajag izrunājam, kas ir šmucraide. Tas, kas tikko notika. Mēs sākam runāt par tarakāniem, kaut kā no tarakāniem aizgājām. Nu jā, tur šī bija dzīves, par šā... Dzīves, viš... Kurš mums te interesēs par Freidu? Ļoti aktīvi. Freids novecojas. Laikam, nē, es bišķiņi esmu saskāries ar šito evolucionārās bioloģijas domu gājieniem, kas ir interesanti, varbūt pilnīgi murgi. Pie psihoterapeita kāds no jums iet? Es sāku sāpa domāt, ka vajadzētu. Pareizi doma. Man prasās. Pareizi doma. Sakot, ka no ģimenes sās var dabūt psihoterapēt 10 nodarbības bez maksas. Tikai vajag iet bez psihoterapēt. Nē, man darbs apmaksā, man ir apdrošināšanā ietverts psihoterapēt. Wow, Daniela pat nav. Man ir. Tad kāpēc jūs neiet? Tā vajag sarunāt, vajag atrast. Tu vienkārši... Tā vajag saprast, kur ir tavas problēmas, pa ko tu gribi runāt, kā tev sāpēs. Nē, tu vienkārši ej pie viņiem, tu vienkārši ej. Tikai šeit es esmu. Tev čipa vajag recenziju, kas ir labs, vai ko tev vajag, vai kas čipa ir zinošs, vai ko? Nu, kāds ar viņiem visiem izvēlēsies, viņi tā kā visai vienādi izskatās, es nezinu. Nu, jā, nu. Pēc sejas, pēc tā, kuram ir e-pieraksts, pēc kuram nav e-pieraksts. Nē, nu, čipa, nē, nu, kā variants, jo tāpat tas viss novedās pie tā, kad jāiet personīgais konteksts vai nav. Nu jā, ģipa vai vibes. Tas tieši tāpat, ko meitenes saka randiņos. Vai nu vibes ir, vai nu vibe. Un tu atkārtsēt šo tēpu par to, ka tev neiet ar vibe. Nē. Ar vibe? Vai niet? Tēja. Tēja. Lēd par tēju. Mēs esam pilnībā skaidrā. Nevisi. Smaga darba diena pielīdzinām alkoholismam. Sakot, ka nelabvērīgs alkohols un citas nelabvērīgas vieras izejot nedēļas laikā un vairāk. Jā. Tā jā. Kā vai mēs esam skaidri, te ir liels jautājums. Vai es dzēru pagājušu nedēļu? Nē, bet vai es dzēršu šonedēļu iespējams? Vai mēs dzērām svētdienu? Vai sestdienu? Vai piekdienu? Vai piekdienu. Nu, varbūt jūs visus trīs dienas tur redzējāt iekšā. Nē, mūsu alkohola daudzus bija divi sīdri. Tās... Jā, bet viņi bija žūpota. Nē, mums ir beigas divas un trijās. Sveiciens atpakaļ.
Šeit bija reklāmas pauze, kurā varēja būt jūsu integrētā reklāma. Nē, nebūs mums reklāmas, mēs esam pārāk maziņi, mums neviens neklausās, mums neviens nemaksās. Kā? Bet kā jūs... nebūs reklāmas? Mēs paši sevi varam reklamēt. O, tas būs segments, zini, smurts raida, ka jāizdomā, uz katru nākošo raidījumu vienu reklāmu pa mums. Jā, vai mums vienkārši vajag sākt šitam te kādam vajag no mums nolasīt reklāmas slogans. Jā, vai džinglu kādu uztaisīt. Džinglu. Waka, waka. Tas man liek atcerēties. Šmuce, smuce. Nē, nu, tas liek man atcerēties, ka mums bija viens. Jā, mums ir viens, kas būs jāizrēt. Ir viens džingls mums. Kaut kad būs, nu, es domāju, ka varētu uz Unikonu paprobēt viņu izlaist. Jā, kad mums cipa mūsu lielajos šmucas plānos ir Unikons. Ja mēs tiksim uz Unikonu, tad būs uz viņu džingls, es domāju. Tad būtu labākā vieta, kur viņu izlaist. Viņš cipa ir topčiks mūsu. Nu, publiski izpildīt ir, vēl, jā? Nu, tās vienīgais, ka mums ir tā atsauce, ir tāda bikucīta novecojusi, bet tā aicētu saprast cilvēkiem. Nē, šmuc prieliek Tas būs pa šitais postmodernismus kaut kāds. Jā, Unikons varētu notikt, lai gan viņi man neko nav atbildējuši. Es viņiem aizsūtīju e-pasti, kāds schēmēs vēlētos apskatīt jūs, vai jūs mūs laidīsiet iekšā. Pagaidām atbildes nav, bet ir pagājuši 24 stundas, tāpēc. Tu kaut kā baigi domā, ka viss 24 stundās atbild. Nē. Normāls atbildēšanas laiks ir 48. Jā, nu divas dienas. Jā. Divas dienas. Tu tagad mums sākās dienas. Otrā diena. Tādā ziņā, ja mēs no, gribējam kaut ko īpaši darīt. Pūkstens ir viens. Pūkstens ir viens. Pūkstens ir viens. Naktī. Viens. Naktī. Literally. Viens. Ne, es nezinu, kāpēc viņi neatbild Oskars. Es arī nesaprotu, kāpēc tu man neatbild vienos. Viens naktī. Daniel, vai tu man atbildētu vienos, ja es tev piezvanītu? Ko es varu Visdrīzāk, pateikt? Vai tu būtu laimīgs? Var atrast organizatoru. No... Telefonu numuru viņiem piezvanīja tagad. Jā. Hei, kur ir mans ielūgums? Tu vērējies smurtsraidē kādu interesantu eksperimentu. Piezvan cilvēkam vienos naktī. Nu, es baidos, ka viņi nav tik neprātīgi, lai liktu fulasā mājaslapā numurs. Es esmu, es aizdomāju. Vēsturiski es neesmu. Bet gan viņam ir biznesa kontakti, viņiem ir pieejami. Tā, 100 punkti, ka ir kaut kāds paru vai kāds cits no tiem orgiem sākotnē noteikti. Es domāju, varēja būt, ka viņi kaut kād pašos pirmsākumos kaut kur nopudināšu savus telefonu numurs. Kad vēl bija maza aktivitāte, kaut kas uz kaut kādu mītiņu, kas bija vai pasāciena vai kaut ko tam cilvēki... līdzīgi. Bet iedomājies, tu piezvanīsi uz viņu pateikt, mēs esam animēju fonds, mēs taču nedabūsim neapmeklējumu. Es tikai domāju, kurien es pāru runāju? Ne. Es neatceros, vai es viņu pa telefonu runāju, vai tas bija Skype. Tas bija tik sen. Vēl liekas, esmu Skype'ojis ar pāru. Skype'ojis. Skaiss. Es taču priekš vienu Unikonu tulkoju kaut kāds trīs filmas. Wow, wow, wow. Jā, jā, tas bija mans pirmais Unikons, ko es apmeklēju, un es viņu apmeklēju, ja bez maksas. Okay. Tas tāds, trīs filmas iztulko, un tu dabūs bez maksas ielūgu. Un Daniels nevēla, neko neiztulko. Ja? Nē, es visu iztulko, bet wow. Kā tur bija tajā laika sprīdī, kur es tā kā intensīvi tulkojot, iztulkot vienu filmu, man vajadzēja trīs. Nu, normāli. Tās bija, nu, tas vēl bija tik sen, ka es pat nekad dzīvē nebiju strādājis neko, tāpēc man bija tāda riktīga slodze, kas vienkārši ir miglainu skatiens, sēdēji un rakstīja rindīs. Jā, aptaini, man šeit tā arī strādā tulki. Tā. Jā, un tad es sapratu, ka es negribu būt profesionāls tulks. Ļoti līdzīgi manā dzīvē. Es ļoti daudz lietas saprotu, kad paprovēju viņus. Vai es vēlos būt atbalsts cilvēkiem? Nē, es nevēlos. Vai es vēlos klausīties par viņu problēmām? Nē, es nevēlos. Vai es vēlos sēdēt pie datora 24 stundas un skatīties, ka viss ir slikti? Nē, es to arī nevēlos. Tāpēc tur ir tu kaut ko tulkotas, kad drīz vai tev vajag būt kaut kādam neatkarīgiem. Pagad, vai tu spēlē Dotu, nav vislikt, ne? Nē, kad tu spēlē Dotu, tu nospēlē divas, trīs partijas, un tad tu vienkārši kliedz uz cilvēkiem, un tad tu saproti, ka tu sāc kliedz uz cilvēkiem, tu tāds tā, jātiet, jāiet nomazgāt rokas, kaut ko vai auškozes, nezinu, pagulēt, ieslēgt kādu animē, un tad tu paprobēji vēl vienreiz es. Un ar domu, es nekliekšu, es ne uz vienu nenvoraušos, es nevienu nosaukšu pa idiotu, un es mācīšos nevis prasīt no citiem spēlētājiem, lai viņi spēlē labāk, bet mācīšos, kad viņi spēlē slikti, spēlēšu es labāk, jo man taču jāizvēl karta.
Un čipa jāizvelk spēli. Tādā veidā. Tagad iedomājies, ka tas ir tavs pilna laika darbs. Nu, tas ir profesionālais spēlētājs, to sauc es. Es vakar spēlēju čahu, es pirmo reizi saskāros ar tik toksisku, kā saka, personību. Ko viņš sev izdarīja? Viņš tev pateica. Viņš vienkārši... Es nezinu, kā latviski pateikt krieviski tāds foršs vārds mrais. Viņš tik foršs izskan vienkārši vārds. Viņš vienkārši, nu, tipa, spēl... Nā, ok, es zinu, spēļāk ļūtas, ne, es profesionāls. No. Viņš ir manā līmenī, tipa, arī no sērijas Džeks. Un Džeks tur, tipa, es tur kaut kāds domāju, pieņemsim tur 20 sekundes. No tā viņš tā, un viņš tipa, zezezē tur liek. Ai, cik tu slikti gājiens, ai, kā slikti šītais. Šis ir trash talks. Blin, tas ir trash talks. Tas ir tāds fucking, blin. Man pirmo reizi tāds, bet tas... Tas ir tīvākais, viņš spēlējis Dota vai Laura vienas no... Vai būtu Counter-Strike? No tā, es viņu izskodu ārā beigās. Blin, bet viņš mēģināja sagrāvu tavu morālu. Bet es pirmo reizi tādu sastopos. Jā, jā. Jā, es uzvarēju. Tad ir patīk, droši vien. No tā, blin, es... Viņš ļoti muļķīgi zaudēja. Viņš ļoti muļķīgi pie tam zaudēja. Vai tu kaut ko ierakstīji, ka viņš zaudēja? Vai tu biji toksis? Es vienkārši to... to jā, viņš smaidīju! Es tā natarājos, jā, jā! O tā rodās toksis. Skat tev sācis arī atbildi. Jo es viņam, viņš, kad man rakstījies, viņš man tur uzrakstas, es tāds uzrakstu, man prieks, ka tu izgulies. Ā, tu viņam var atbildēt, nu tad tu biji toksis. Sāks piedalīties šitie te visiem. Jā, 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 tā nevajag. Vajag. Tā, kad mēs atklājam, cik toksiski tā ir šaha komūna. Līdz dotai tā. Nē, jo, piemēram, pirms tam burtis pirms tās spēles ar vienu citu šā saspēlēja. Mēs diezgan ļoti vienādi spēlējām. Viņš faktiski zaudēja tikai dēļ laika trūkuma. Un es viņam uzmetu tā kā... remaču, viņš piekrita, un viņš tipa, viņam bija jāiet prom, viņš tāds, viņš devēja tev friend request uzmet, un mēs pēc tam uzspēlēsim vēlreiz. Nobeigsim, tā teikt, kurš uzvarēs. Tas bija ritīgi super. No, redz, cilvēcīgi attieks. Vai var ieslēgt Dota un pakliekt uz cilvēkiem, kad visi slikt, ka viņi nemāk trāpīt ar vienu skillu, kuru jānospies vienkārši podziņu. Tas pat nav skills. Tā ir spēja uz sevi nedabūt pa purnu saucās. Ir tāda spēja dotā, ka saucās nedabūt. Nu, tu viņi noslēdz apmēram 60%, nogriez 60% dabūšanu pa purnu. Un viss, kas tev jāizdara, jānospiež vienu pogu. Bet pareizajā laikā? Pat tevi trīs, tevi 6 sekundes intervāls. Tu viņi nospiež tevi 6 sekundes. Sāpēc, ka tā pats 6 sekundes. 6 sekundes tu nedabūm pa purnu. Viņš varēja pirms, un tad čipa viņam būtu 4 sekundes, ko viņš nedabūm pa purnu. Viņam bija čipa laiks. Vidū, kur viņš nedabūs kad viņu jau sāks īstumdā, viņš nedabūja līdz garām pa purnu. Bet uzmet, kad viņš viņu nospiež? Kad viņš jau dabūja pa purnu? Nē, tad, kad viņam paliek 200 hit point, un tad viņš tipā, jā, nospiež. Es taču izdzīvošu. Man neiesitīs pēdējo reizi. Tas ir tipiskais Reins Overwatchā. Un kurš, čāda, protams, kurš mirst nos, nu, izmet šatara, vai jau nosprāks tās. Nosprāks, tāpēc, kad kas to būtu domājis? Ja jau, ja jau tu nespied to pogu līdz pat gandrīz vai savai nav, nu tu nespied viņu visu. Un ja healer ir vainīgi, viņi nehealās. Boti tādi. Šis es vairāk nesaprotu cilvēku. Padomāt vienu soli, tas, kas spēlēs, ir baigi forši, ko var iemācīties, padomāt vienu soli uz priekšu. Tu sēdi un centies padomāt vienu soli uz priekšu. Tātad es esmu mērkaķis mācen, ko es izdarīšu. Ā, es iesu tur, es redzu lielu paciņu ar garšīgu gaļu un naudiņu. Tā, es sēžu krūmos un gaidu. Es sēžu krūmos un gaidu. Ā, reku, viņš atnāca vauk, izmet visas savas spējas. Un tagad es ienāku un nogalinu viņu. Un cilvēki saka, ka tipa, what the fuck, kas tas pa pro spēlētājs? Tās, ja tas bija pro moves, tad... Man arī ir bijuši kaut kādi gadījumi, pieņemsim, es tam pašā overā tur spēlēju uz healera. Nu, man tur ir zemes ranks, godīgi sakot, bet reizēm es kaut kā spēlēju tā, nu, it kā sakarīgi, sanāk kaut kā mistiski, un cilvēki tādi, o, tas ir tavs main accounts, jā, jā, tu tirsēcīt. Tur jau tā lieta, kad jau...
Tu ne, kā tu man patika pa šahu arī teica, kad spēlē divas čuvakiem ar 900 reitingu, viņi jūtās it kā viņi spēlētu pret Magnus Carlsonu abi divi, kad pretī divi Magnusi viens otrā un čipu, kurš nu būs spēcīgāks, tur aiziet 30 čes un tā tālāk. Tā, 10 soļus priekš. Jā, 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 tā esmu... domāšana katram, viņi puš spērš, dara stūbas kļūdas. Bet, kad viņi vienā līmenī, tad tā es spēja... Es nedēļas griezumā biju pietuvojies 700-niekam un bija tiešām diezgan bieži sākt rāpīties mači, kad nu, mēs visi it kā ejam, ķipa uzbrūkam, ķipa aizsargājiem, bet neviens neko nekauj. Un ķipa, tas mirklis, kurš neizturēs, kurš pirmais sāks? Jā, tā jau kļūt jau bija jāņem. Tad jau tā, kad tā šaha ideja, kas sapratu, ir... Tu zini, ko tu paņemsi, pa ko tu paņemsi, kad viņš paņems, tu paņems, tu tādā jā, ķēdīti. Tas ir, jā, to ķēdīti. Bet tu saprati, tu gaidi to pareizo, to mirkli, kad to ķēdīti sāk. Tu nav pareizo mirkli, jau opening visi. To sauc vienkārši pa opening. Tev openingā ir pateikts, ko tu ņem un ko tu neņem. Nezinu. Es neesmu tur baigais, tur šaha eksperts, bet nu, esmu... Teiksim, man ir bijuši gadījumi, kad es paņem pātru, un es esmu pēc tam saprotu, ka esmu pātru paņēmis, nu, tāpēc, un kad vajadzēja pagaidīt, piemēram, vot reāli vienu gājienu, vajadzēja pagaidīt. 900 sākās, ka tu iemācies kaut kādus vienu līniju uzvedības, to sauc, viņi sauc par mainline'iem, nu, aizsardzības vai opening, atklāšanas. Nu, man ir tagad divas stratēģijas, kā es spēlēju. Nu, jā, tie stāvējās kaut kādas. Nē, man ir viena tagad, viena ir es sāku ar to izbīdu kā bišopus no. ārā uz diagonālēm. No. Un, vienā pusē vai atsevišķās pusēs? Vienā un otrā. À, tas... Nu, pakāpeniski, tā kā es izbīdu. Un, un otrs ir, kad es sāku ar zirgiem iet. Viņā tādā. Bet, jā, tie izklausās pēc Ford, kas tu bija, zirgu taktikas un tas bišķiks kaut kāds. Jo ar zirgu taktikas, zini, ja pretinieks iziet arī ar zirgiem, pēc tam pēc teorijas tur iet ar bišopiem, tur sanāk Four Kings saucās openings. Jo, tad tur sanāk, ka zilons tur kaut zirgs zilonošs, tur samaināties viens otru visu laiku, tā forši samaināties, izkaujiet puslaukumu ārā un visi ne, tā ideja ir, bet man nezinu, es kaut kā, kad es spēlēju, man patīk turēt to centru, es cenšos savu centru spēlēt un divi kaut kādus, divus openingus es atceros, kad jo... divas atklāšanas, vai viņi pieņem, vai ja viņi pieņem, tad es spēlēju to savu vienu, ja nepieņem, tad es spēlēju otru, kas ir paralēlais, kas cipa strādā. Nu tā, ik pa laikam. Bet, nu, mani pat Queen Gambit nenomotivēja pievērsties. Es Queen to Gambit, es neesmu tas seriāls. Es redzējis? Es neesmu redzējis. Wow. Es biju kaut kā pirmo seriju iesāzis un nepabeidzu. Pat sāka mest fórumā ziņas par šahu. Man likās, ka tu tieši noskaties un tādēļ pievērsties. Es vienkārši jau labu laiku gribēju atsākt spēlēt šahu un es vienkārši tā nu, kaut kā sakrita tas laiks. Cilvēki vienkārši spēlē šahu. Jā, mani vēl bērnībā iemācīja. Jā, man arī iemācīja bērnībā. Es vienkārši nebiju ļoti tiešām ilgu laiku spēlējis. Man burtas pēdējos kaut kāds 2-3 gadus jau reāli prasījās. Vajag. Nē, es reāli jūtu, man vajag atsākt spēlēt. Es skatos Gotem, tad man ik pa brīdīm gribās vienu sūdīgu spēli nospēlēt, kur es neko nedomu, pēc tam atgriežos Dotā. Tas ir ķipa mans... kā var pabadīt 10 minūtes, čipa ne Dotā. Ne Dotā. Šākā? Nu, čipa viņa ļoti līdzīga spēra pēc taktikas. Tu jau vienkārši... Nē, nu, tā ir taktiski. Vienkārši domā, ko darī, ko... Tā spēras jau ideja tāpat ļoti vienkārši, ko pretinieku mērkeķis spandzēni darīs un ko tu var darīt to, lai viņu apspēlēt. Ļoti super vajadzīgas skills. Noderīgi iemaņa. Es varu izdomāt, nu, tikko es varu saprast, ka cilvēks... ko viņš varētu praktiski izdarīt, tad es vienkārši domāju, kā es to varu kā es varu par to reaģēt. Tu tas viss varbūt spēlēs, dzīvē. Nu, jā. Tādi iemeņi tur jā. Vairāk, tur vienkārši tu trenē tajā konkrētajā spēlē iespēju skatīties uz priekšu un pieredzi skačā. Nu, tas jau viss vairāk uz to tu vienkārši sāc domāt uz priekšu. Tas moduls jau nemainās, vai tu spēlē Dota, vai tu spēlē šahu, iemācīties domāt, kas ir
Ak, Dievs, tas ir tik vienkārši, bet paprovē ieslēgt spēru un sākt domāt par vienu. Bet tur daudz, kas tā ir uz pieredzi vairāk balstīts, ka tev ir pieredze, ka šis nu strādā, šis nestrādā, un tu smadzenē lēnām uzskrai to, un tad tev ir tāda intuitīvā reakcija tas parādās uz to visu. Tas jau ir cits līmenis, bet tā ideja, ka tu pastāvīgi, ko tu piesēries, un tagad tu pastāvīgi domāsi, ko dara pretinieks, skatīsies, analizēsi, tas nemaz ir tik vienkārši. Tas ir tā kā man instruktors, kad es braucu ar automašīnu, uzsver atgādini, saka, vienmēr domā uz priekšu, kas notiek riņķī, vienmēr skaties, jā, ko cita dara, jā, un atbilstoši domā, jau domā solis priekšu uzreiz, viņš saka, esi gudrāks. Nē, esi, pašā sākumā viņš man teica, ķipa, nē, esi kājām gājējs, esi autovadītājs, ja man bija tās gājē kaut kādas, kā, nezinu, kā pateikt, iemaņas, jā, jā, iemaņas, tīpa, redz brīvsības, lec, iekšā. No sērijas, tā, bet tagad viņš, tagad to viņš vairs tā kā it kā nesaka. Nu, kā tev, tu domā, ka tu brauc? Vai tu vienkārši reaģēji? Es vienkārši gāzi! Nē, nu tu domā visu laiku, kas varētu notikt un kas, nu, kurienis tev kāds varētu izlikt. Bet tas ir uz divritēnu vai visur braucot, tu kā skaties, tiksim, divritēnu, tu brauc centrā, tur ir kaut kāda saura ieliņa, pilns ar veikaliem, tu saproti, ok, no tādām durvīm, jebkur durs var vienkārši atšauties vaļā un kāds var lekt ārā. Nu, jā. Piemēram, tu tā domā, skaties uz priekšu, ka ok, šeit varētu mierīgi kāds lekt, izskatās, ka es braukšu lēnītiņam, lai neuzskriet. Vai riņķīt lielāku. Jā, ja ir iespēja, tur jau tas, ka citur iespējas īsti nav. Pat ja tas riņķītis lielāks, tur ir tāds, ka jā, tu pamanīsi, ka kāds lai cārā, bet... 50 ir, punkti man ir bijis tā, ka kaut kāds, nezinu, sacros viens, ne, 5 punkti. Tieši tajā reizē, tā ka man bremzes feļukam baidzēja, nu, savilgt ciešāk, viņas īsti nestrādā. Jā, tāpēc darbas braucu, tur viens onk izskāpā ārā, viņš vienkārši taisni gāja, neko neskatījās pa to, un tad vajadzēja bremzēt. Nu, bet labi, es lēnītiņā braucu, es tā nobremzēju, bet tas bija tuvu. Un tā viņi dara, tāpēc uzskaties mašīnām, jo tieši tas pats, ka tu domā, kur var, ja tev ir kaut kāda briesmīga redzamība, ka tu var gan cilvēki, gan mašīnas būt, tad izdīzāk, tu briesmīgi nebrauks. Nu, un ko domā par mašīnu? Kādu veidu mašīnu tev būtu jāņem? Kas, ko... Man patīk maziņās Ņiprās. Maziņās Ņiprās? Es šodien pabraukāju kādu CDB Ford Fiesta un Pipaik Forš. Civics? Civics? Civics esot tu ideālam un golfiņš. Civics Ford ir lielāks par golfs ir golfs tas, ka tas ir zelta standards tā skaida lieta, bet Civicu es neesmu vadījis nevienu Civicu. Es esmu braucis, es teiksim, taksī kāpis Civicā bija briesmīgi Civicā taksī man aizmugurē. Viņam forma ir tāda lās, tā kā lāsīta ar Civiciem. Normāls Civics esmu aizmugurē sēdēt normālus arī Civicos varbūt ne. Jā, nu tev tas gars pareizi. Nu jā, es esmu gars, zin, vadītāja sēdeklī ir vienmēr ok. Tur man ja es ņemtu mašīnu, tas vienmēr morālā dilēma. Vai es apzināti ņemu mašīnu, kurā es pats negribētu sēdēt aizmukarē? Nē, nu kā, tev ir morālā dilēma sekojas, tev vajag pirmajā, nu, priekšējā sēdeklī vai braku sēdeklī, tu varētu normāli sēdēt ar saviem diviem metriem, un tev ir jāsaprot, ka, nu, divu metru cilvēku, nu, nav daudz, nu, ķipa, viņi ir rēti. Diezgan rēti. No, jā, aizmugurēja pasažieri, gan jau saspiedīsies. Aizmugurēja pasažieri priecājas, ka ir aizmugurējās vietas, nevis tāds ne, smartiņu paņēm. Nu, kad viņiem ir, teiksim, man 1,84 m, man liekas, bija ok. Nē, mošku, man bija konkrēti. Kā citreiz man ir tas, ka pieņemsim, es jūtu griestus, bet es jūtu ar matiem. Ir tīpaši, ka viņi kaut kādi, es nezinu, uzbužināti īpaši ir. Tur es konkrēti ar galvu jūtu Civicā. Vai tu gribi maziņu mašīnu priekšpiedziņš vai aizmugur piedziņš? Tehniski es nezinu, vai es esmu aizmugurē piedziņu mēģinājis. Tā tad aizmugur piedziņš ļoti labi. Rēt, jo es burtiski to jūtu, ka, nu, ok, ka reku mēs ar Eņģeli pabraucām ar to busiņu, ne, nu, es, protams, braucu nežēlīgi uzmanīgi, jo tas ir svežs busiks, un es negribu viņu neko darīt. Pirmo reizi braucu, jau ir teicis 15 minūtes. Nu, jā, bet tā, es skatos tie uz nomas servisiem, tad man vienmēr vislabāk patīk pašas mazākās mašīnītes. Ir tīpaši viņiem kaut kādi automāti savādāk, vai kaut kā tāda, viņas ir visvairāk rauji, niprāk uz priekšu, manevrē. Vai es domāju, es paiziet uz kaut kādiem salonu, paņemt kaut kādas mašīnītes, tīri test drive'ā.
Jā, nē, esmu skatījies, kā to precīzi darīt, bet tā doma vienmēr bija. Mēs varam. Tas notiek diezgan vienkārši īstenībā, salīdzinoši. Jā. No, es pieņemu, viņi ir pārdotās mašīnas. Ej, runājot par mašīnām. Kad tev kompānija pārdos čipa to dīraru, ne dīraru kārtu viņus sauc tos cilvēkus, kas brauc uz veikaliem? Pārstāvju mašīnas. Es nezinu, nē, esmu neko dzirdējis, bet esmu kaut kā vienu dienu redzēju aizdomīgi par dažu jaunas mašīnas. Jā, stāvēju, es arī, kā, es mēs braucām, mēs nezinu, jau gaisas mašīnas, viņš bija krūts. Tas tā kā es nezinu, varbūt, varbūt šogad, varbūt, nē, nezinu, nemāku teikt. Mums brālība, iļuciem brālības mašīna, vai? Nē, tu pajautā, jo es pieļauju, ka varbūt mums tas varētu būt interesanti. Not, pajautā, vai viņi kādu izdot, viņi varētu, tu varētu paņemt uz brālību vienu, negrib? Un pie tam viņš ir normālās, viņš būs ķipatās tur ar garo pakaļ. Ķipas tās ar lielo pakaļu, kas ir, tās ir, parasti viņu nav daudz. Pārsvarā mums ir šitās ten, ar lielo pakaļu parasti ātri noķer. Nu, mēs arī gribam. Kas pa lielo pakaļu? Universāls? Nu, ķipa universāls. Universāls jā, kas pa mašīnu? Man liekas, ka viņiem ir super bija. Oktāra, Škoda, jā, vai nu Škodas, mums vienu mirkli daudz, zinu, Škodas bija, laikam. Tās bija super bija, un viņas bija ļoti sakarīgs. Te, okay, ka tev uzņēmums kaut ko grib atbrīvoties, tas jau lielākais jautājums ir pat to, pat cik. Vai tu vari sārunāt tādas saldas cenas, jo, ja viņi tīpa par tirgu cenu pārdod? Es tīri no sava viedokļa, es varu teikt tā, no vienas puses saprotu, ka tās mašīnas savā ziņā viņas ir pieredzējuši daudz, ko jo bieži vien aģenti viņi... Jā, tu noķēri man nākamo domu, kad it kā aģenti braukā viņi, es nezinu, tur atkarīgs no cilvēka, kurš saudzīgāk, kurš mazāk saudzīgāks, bet tām visām mašīnām no vienas puses ir bijis tiešām servis. Viņas ir bijušas kā minimums laikā apkoptas es kā tev vispār nebūs. Čalis varbūt lēc slētā servisā un brauc ar viņu tikpat nežērīgi. Un nezinu es kā, tur vairāk tas, ja tu spēji novērtēt, tad es kā varbūt kaut ko izķers. Bet mums tā problēma, ka mēs visi tā novērtēšanu vai nu sotaks tipa pa novērtēšanu, vai cik tur bija, mēs toreiz skatījāmies. Jo, ir kaut kādā arī pa 60 kaut kas, bet tas ir kas mistisks kaut kādā būs labāk. Bet te nav cerība, te tev ir čipa savē, tu vari vainu parunāt ar čipa firmu, ir bijusi viņai grāmatiņa, un visi pārdevēji, ko es esmu dzirdējis, norīk, ka mēs pērkam, ja ir grāmatiņa, ja dokumentiem, un čipa ir reku, ir bijusi servis, visi kārtībā savēs, un tad čipa visi baigi zaibis. Nu, ja visi kārtībā savēs, vai arī kaut kāda uzņēmums atbrīvojas, tagad tur ir kaut kāds liels noticis, viņi saprot, viņi ir izrūsējusi motoram vai kapitālu, vai vajag mainīt motoru, tas brīdz ok. Viņi jau atbrīvojas tajā momentā, ka viņiem beidzās servis garantīt, tai ir tie 5 vai 3 gadi kaut kādu. Vai, tur ir tik svaiga manta, nu, tas ir pavisam savādāk, es domāju, ka tur ir kaut kas tāds riktīgi nodzītājs. Viņi parasti ir... Jā, mašīnas, brum, bet mašīnas mūsdienās degviela dārga, viss dārgs. Nē, nu viņu vajadzēs jebkurā gadījumā benzīns būs. Degviela dārga, bet jo tāpat neizvairies no tās degvielas cenām. Var mašīnu ar tvaika dzinē, var mašīnu, kurā ar malku kurinā. Gāzes tikai mašīna ekskluzīva uz elektrību. Gāze tagad arī kaut kādi 3 eiriki smaksā. Tāpēc, kad aiztais, nu kā mums gāze nāca no Krievijas. Gāze mums ir diezgan sūdīga tagad. No arī, ok, tad elektrība, es nezinu, kas paliek, bet baigi dārgās elektrības. Nē, tā ir mašīnas uz malku, tur reāli, viņas tā kā tipa kurini, un ir kā tas tie dūmi, vai kā viņam apšam tur motorā nogūt, un ar spiedienu aiziet. Latvijā ūdenrādes jau opcija. Arī jāskatās, arī cik tas ūdenrādes maksā, jo no ūdenrādiem vienmēr ir tas, vai viņš kaut kur no kaut kurienes jāved, vai arī viņš kaut kādā veidā jāiegūst, un tas pārspaik daudz enerģiju. Mūsu Rīgas satiksmi tur uzbūvē staciju. Nu, Rīgas satiksmi kā... Laikam bija viņa publiski skaties. Nu, attiecīgi, Latvijā es atceru, bija ūdenrāžu tas iespējas attiecīgs. Baigais jautājums, vai ūdeņrāžu mašīnas ir baigi dārgās, man liekas, visdrīzāk arī. Pagaidām ir, pagaidām ir dārgs. Kā, bija kā ūdeņrādim jau, es nezinu, vai tas process, kā viņi pārvērš to elektrībā, bet ko liekas tas pārvērst elektrībā, tad jau tie primitīvi elektriskie motori vien ir, kas ir forši, baterē, akumulātoru problēmas, ka tas akumulātors ir liels dārgs, UTT, ka ūdeņradim vajadz
vajadzēja būt vienkārši tvertnei, kas ir ļoti nopietna tvertne, kur var baigo spiedienu uzturēt vispārējo, jo tu negribi, lai tas ūdeņraids tiek ārā, jo viņš tiek ārā, viņam baigi patīk sprākt un degt. Viņš tikai to gaida, kā uzsprākt. Tad tas labākais bija tas, ka ūdeņradi var tur uzpild notiek uz kaut kādiem uz kaut kādu baigo lielu apjomu. Ja teiksim, tev arī... Ja es pareizi atceros salīdzinājumu, ja tev ir 20 vai 30 litru bāka, un tev ir kaut kādi 10 vai 20 litru par ūdenrāžu, tu nobrauc 2 vai 3 reizes vairāk uz tā ūdenrāžu bāks. Nu nekā benzīna. Jā, jā, jā. Tā varētu būt, ka viņš ir blīvāks. Stipri... Viņš ir stipri blīvāks, un ar to viņš bija arī... Tāpēc viņam bāks nopietnāks, viņš zem lielāks spiedienu vispārējais. Nu jā, sakot, mēs atgriezamies pie tā, ka ja mēs tam kadriekam būs pieeja. Pajautā pa mašīnām vai kaut ko? Kad parasti viņas parādās ziņa atnāk. Danijās ir gatavs jau šodien pirkt. Draucam. Ne, ministrs ir gatavs, nu, papars. Moš kaut redzēs. Ko var dabūt. Saka, kad viņas ir, tad viņas tas tiek publiskots. Tas tiek publiskots. Nē, tāpēc, ka tur ir... Tur arī ir sava virtuve, sava hierarhija, kā tas notiek. Tā kā, tu pa savu ilgo mūžu nevari vienu mašīnīti mums dabūt. Pirms Labi, ka ne pavēlti vēl prasa. Nē, nu pavēlti. Pavēlti, es esmu gatavs šodien paņemt. Kur jābrauc, tīpa? Nu, tikai nodokļi jāmaksā. Nē, es zinu, ka nesen bija iespēja kravinieku nopirkt. Varētu sākt savu biznesu. Krav pārvadā. Nē, bet kaut kādu, es domāju, universāls jau būtu baigi sakarīgi. Es Tev vienmēr patīk tās lielās, neinteresantās mašīnas. Kāpēc? Es vienkārši domāju par brāviņu. Viņš ir praktisks. Man arī ir izsavosku rīsvedēji. Nē, vienkārši viņa ir ļoti praktiska mašīna. Viņā var filmēt, viņā var gulēt, viņā var aizbraukt, nostāties kaut kur, pārvadāt. Čipa četriem cilvēkiem ar lielām somām, tur ir čipa baiga. Jā, praktiski, bet... Bet tev jautra. Ko šito fiatiņu mazo padod, jā? Prikos jau teikt, ka patēriņš tā baiga nemainās. Tur jau brīnums tas ir. Motors to bišku jau... cīt mainās, bet nu, nē, tas... nu, motors vēl, ka tur māsas tāpat tik ļoti drastiski nav. Nē, pams, ir tās lielās mašīnas un tā, jo kas, tur jau kā tie universāļi, viņi bieži vien jau ir tieši tā pati bāze, viņi vienkārši korpus ir lielāks. Tikai pagarināt, jā. Nu, jā. Pēc vīri, tu gribi super praktiski kūtēt, tad cik tu mašīna praktiski padarīšana. Ar, tu negribi kādu mašīnu tu vēlies, un maziņu čipa nepraktisku tīru priekš sevis? Nevis priekš brālības, jā. Nē, nu kā, nē, nu kur prikols ir? Ar mašīnu tas jau lielais jautājums, ar ko viņu vispār darīt? Čipa gribi. Pilsētā, nu, brāvens, nu, it kā nevajag. Varī kā dekorācija turēt tas pilsētā sēdnerēdži, jā, baigi kā mašīnī. Tas mašīnī, tas būtu starp pilsētām kaut kur gribi doties tad, piedzīvojumā UTT. Tad tu gribi kaut kādu... Tā tu gribi kaut ko, kurā nu, jāskatās. Ja pieņemsi, ja tu gribi vākt cilvēks, davai mēs tagad komūnu vāksim, taisīsim brauciens uz kolniem visu šito. Te, tad tu gribi kaut ko tādu, kur maksimā daudz cilvēks var iepārst. Nē, nu, sedans ir opcija vienkārši. Tu sāk runāt par mazajām mašīnītēm, kāpēc viņas, nu, mazās mašīnītes, cipa fietiņa, ar ko viņas slēgs ar to, ka viņš domās, nu, mēs divatā izbraukājam, bet trietā izbraukāt jau būtu vat šitā. Mēs esam četratā braukuši arī. Mēs esam, bet vai tas bija ērti, vai tas bija patīkami? Nu, neviens nepiekrita braukt ar citu. Nē, tu pats pa sevi, bet atkal pilsētā viņi ir, ka tev reāli tikai sevi pa lielam un somiņu vienu vajag vadāt, tajā visi baigi prikulīgi, nu, tur kaut kāds mažas nipras mašīnītes. Velo. Velo variants vai elektrovelo? Tā galv... mašīna tev vajag mīties. Nu, elektrovelo. Elektro, jā. Tev tur nav jāminās. Jā. Cena ir nedaudz mazāka, ātrums ir lielāks, praktikalitāte ir lielāka. Tāpēc, nu, tev nu, lielais, kas ir tev apdrošināšana nodokļa nav jāmaksā, kas jau baigies nodokļa ekonomi. Nav jāmaksā. Bet tu ir paskaties nodokļus visu šito. Tu iekonomē uz eļām jau cik vien. Tu burtiski, tu tikai, pat, mēs izrēķinām mašīnas cenu, tu kaut kādas šitādas bonus lietiņas saliec, un tev jau sanāk elektroveļuks. Es kā skatījos tur. Maksā. Laiks, pa četriem simtiem tu jau var dabūt veļu, kar strādājuši baterēm, viss, ka ir. Nu, normāli būtu tev kaut kāds 600-700 pa elektroveļu, tāds kārtīgs sākuma līmenis. Jā, es piekrītu. Jā, pa tajā summā vienīgi varbūt tu jau var savu esošu elektrificēt. Varbūt. Vai tas nav to vērts? Nu, manā gadījumā es gribu sagalbāt, lai man ir saliekamais, tas būtu, tas varbūt būtu dārgāk vai kaut kā tā, bet tas viss būtu mērķīgi, ka saliekamais. Es saliekam. Saliekamais ir. Tas... Kāpēc nē? Var? Es nezinu, es no savos, vai viņš ir to vērts. Godīgi. Bet tu gribi, lai viņš paliek saliekams?
Es paņemtu kaut bez pamakāda Bromtonu un tad vai kaut vai šūžu vai kaut ko. Dievs, Bromtons, tas ir šūls ir ķīniets. Kas vienkārši izskatās smūki. Es kaut ko... Tas nav galīgi no Bromtons. Bija Bromtons, un kas bija vēl viens bija kaut kāds. Ir vācieši vairāk ražotāji. Jā, kaut kāds vācietu. Vāciešiem ir daudz, īstumā, jā. Nē, nu es kaut kādu vācietu paņēmu, saliekam. Arī tavam, a tajā brīdī tu ņēmi vienkārši veļu, kur pēc tam elektroficēt, labāk uzreiz šauju uz elektrisko popu. Nu jā, mēs jau par to runāju. Uzreiz saliekam elektrisko. Tas... Ja tev jau ir tavs vēļš, kurš tev patīk, bet tu tāds, varētu zini elektrību piešaut, tad varbūt tas ir variants. Bet kam tu, mēs nesaprotu priekš, kam to vajag. Tur taču aprēķini, bišku savādāk pazūd, tur slodzes palielinās tur. Kaut kas, jā, nu ir citreiz, kad stiprinājums liek vēl tajās vājajās vietās parastiem veļukiem. Nu vai tas ir, tas ir no sērijas, tu kaut ko gribi piemūķēt, es neradu tam jēgu. Ja lieta ir, tevi karotīt, ja tas būtu stipri, lētāk, ja tas būtu... Vai ir karot dakš? Karot dakš. Jā, es zinu, bet vai kas viņa lieta un cik viņa praktiski ir? Ne, praktiski ir, tas vairāk ir senas jautājums. Ja tas tiešām būtu krietni lētāk, ja tas nezinu, pa trešdaļu nu, cenas. Labi, jā, ja tas ir trešdaļu lētāk un... Ja tev tā kā visu salikt kopā būtu lētāk, bet tā nestrādā īsti tirgus, tev vienmēr nopirkt gatavu. Es vienīgais, tu pārdod savējo piemaksāt to stāv. Es brīžam atveru ķecerīgu atstiņu, paskatos uz to tādu domu, ja nu kaut kas tāds baigi interesants labs parādītos, var būt. Es domāju, šeit ir tiesības tam dzīvot, ja tu gribi kaut ko baigi kastamu savu salikt. Jā, un, jā ja tu gribi ķipā 90 km stundā veļuku. Nē, ja tu gribi, teiksim, savu PSRS veļuku ar elektrību uztaisīt ķipas. Arī, vai tu gribi nokrāsot lielākus akumulātors, kaut ko tam līdzīgi, tu gribi baigi tā, tā, šeit, tā tāpēc jēs, es domāju, no vienas puses gatavi, jau, gatavs, jau, velosipēds ar aķīti, nu, čipa cilvēks, kurš negrib neko tur varbūt ņemties tam līdzīgi, viņš nopērk un visi. Tā, cilvēks, kurš varbūt tur reizēm ņēmas kaut ko pārkomplektē to velosipēdu, vēl kaut ko dara, kāpēc ne? Un es domāju, ka reiktu vēl kā vairāk pa 50, viņam mopēdu, jāpielīdzina mopēdu ātams līdz 50 km, vairāk tev, man liekas, nav droši. Viņš konstruktīvi īsti, tev nevajag, tas, kas pieņemsim, ko tu nevari diži pats sali, kas ir interesanti, ko tu varētu pirkt vai gatavu, tas jau būtu, piemēram, Bosch centrālajie motori vai, teiksim, Shimano, kas tā kā skaitās krūtākie vieni no. Jā. Kas viņi nav, vienīgais, kas viņiem ir, man liekas, galīgi nav tas, ka tu nospiedīsi podziņu, tu vienkārši brauks tā kā uz kaut kādu mopēdīju. Nē, tu var arī to dabūt. Man liekas, Bosch vairāk ir asistēti. Man liekas, kad es redzēju, kad ir, kas tev velku tev uz augstu. Ne, man motori ir, bet es pa Bosch neesmu redzējis tieši, ka Bosch būtu. Man liekas, ka bija. Bosham un arī Shimano, ka bija. Ne, nu Bosch, varbūt, varbūt, ne, nu motors tur išā vai tā, tu vari iekšā, kāpēc gan nē, bet parasti biežāk es redzu tos, kas ir vienkārši asistēti. Kad, ne, es saprotu, asistēti arī visai forši skāni, ka tev nevajag domāt neko, ka tu vienkārši brauc, izslēdzot smadzeni, un tev vienkārši sajūta, ka tu ripo no kalnīja. Nu, nē, smadzeni jāslēdz, tas, ka tev kājiņas nedomā, viņš vienkārši kaut ko tur dara. Nu, jā, nu, kā tu vienkārši minies tāpat, kā tu minies iepriekš, bet tu minies vairāk uz priekšu, ja tev palīdz elektrība. Bet, jā, es vienkārši nevis... Ja tu sitīsi sevi ar elektrošoku, arī atlaik būs. Arī atlaik būs motivācija. Nē, nu tādas kardio viedokļu UTT labāk nevajag pirkt, vai vienkārši sevi, kā tu esi motors, vai nē, savu nu, motoru trenēt. Ja mēs salīdzinām mašīnu un elektro, nu pa pilsētu, nu, maksimāli ātru, nētu pārvietošanos pa pilsētu, es dodu priekšroku veļkam, jo tur ir vismaz kaut kāda fiziskā slodze. Tu ir kas, kas veļukiem ir, nu tev nevajag, tev vajag būt justies gan komfortabli uz ceļu. Jo tas mazāk aizsargāt šitas tevi, ja tu gribi tiešām ātri pārvietoties, tev visdrīzāk uz brauktuvi jāpārvācās arī višku nu, cīvismas vietām. Nu, es domāju, ir. Ka pa ietvi Latvijā tu pārvietošies ātrāk droši braucot nekā ar mašīnu no rītie. Varbūt, varbūt centrā. Pagavārais to domu. Nē, mikrorajonu. Ar velosipēdu ir drošāk nekā ar mašīnu. Nē, no rītā būs drošāk un ātrāk nekā ar mašīnu. No rīta? Jā. Noteikti ātrāk. Un drošāk arī. Pat drošāk, nu,
Kā braukt drīzāk? Nu, tas, nē, tas ļoti konservatīvs UTT. Ātrāk noteikti, jo tev gan arī zinājies, ka tas te korķi, tu vari jebkurā mirklī nogriezties uz gājējiem jā. Un vēl kaut kur... Nu, korķis ir visdrīzāk, tu tāpat nebrauks pa brauktu. Nē, tu vari braukt, ja tu ir normāli... Nu, ja tur ir vietiņi nu, korķi. Tu pieņemsim uz vanšu tiltā. Nu, tur viss labāk ir uz brauktu izlīst un... Jā, uz brauktu izlīst un tā šmuki ieslēdz savu ātrumu elektroveļu. Ļoti ātri pārbrauc paupistam, nobrauc apakaļ uz iet un tālāk normāli aizbrauc tālāk. Jo uz vantinieku tu ir taisni, tur mašīnām huiņu nevajag darīt. Nu, nu viņi zitreiz arī izdomā pārkārtoties. Bet nu čipietu viņu nu, mariņā pie bortiņu, kā viņš tev iekārtosies tevī. Jo, kāds izdomāja, ka viņš grib maksimāli tālu no pārējiem. Nu, tas ir jautājums, vai tu jūties labi to daro, ka tev tur var no, pieprasēt jā. Kāda mašīņš. Tādā tāpēc, viņiem ir izgudrot tādu kaut kādas figņas gar sāniem, kurās var skatīties un redzēt, kas notiek. Bet tie visi lieto. Ne visi lieto, ne visi domā. Un ir tādas figņas, kas čipa rāda pagriezienus, bet arī daudz nelieto. Īpaši BMW sakot, ka viņiem pirmajā kursā saka, tā pirmais kurs, kad nopēr BMW, mēs šīs figņas jums neiksest. Paņemiet baloniņu un aizkrāsim. Nē, viņiem ir tīpa, tur pagrieziena rādītājs, pat ierunāju. Bet es domāju, uz šo tas... fantastisko pagrieziena noc, mēs varētu... Jā, Velocipede Master Race. Jā, mēs varētu pagriezt, kad šis ieraksts ir beidzies. Vai nogriezts. Nogriezts, sagriezts, sakapāts, izgriezts. Smucīgi pabeigts. Labi, atā. Labi, labi, labi.